Sveiciens novada garšas sekotājiem no mums! Esmu Nikolais Maikuns, saimniecības meistara īpašnieks. Mēs atrodamies Zemgalē, Bauskas novadā, Vecaules pagastā, Meistaros. Saimniecība tika dibināta 2003. Gadā, kā mazs ģimenes uzņēmums, kura pamat nodarbošanās ir lauksaimniecība. Saimniecība nodarbojas ar dārzeņu audzēšanu. Mēs audzējam sīpolus, galda kartupeļus, galda bietes, burkānus, dažās zaļumus, kabaķus. Visu, ko jūs šobrīd redzat stendiņā, ir nopērkams un pieejams saimniecībā uz vietas. Ik nedēļu tiek papildināts jauns sortiments, jo šobrīd ir dārziņu karstākais pļaujas laiks. Saimniecība nodarbojas arī ar ziemas ķiploku sēklas materiāla pavairošanu un audzēšanu. Rudenī būs nopērkami dažādi ziemas ķiploku šķirnes un to ataudzējumi. Saimniecība nodarbojas arī ar krūmu pupiņu, pelēko zirņu un dzeltano zirņu audzēšanu. Meklējiet mūsu novada garšas katalogā, brauciet pie mums ciemos uz saimniecību uz drīzu tikšanos!